Radio Marija ēterā apsveikumu stunda. Tava iespēja apsveikt sev tuvos cilvēkus, draugus un citus klausītājus. Droši zvani, sūti sveicienus dzimšanas dienā, vārda dienā, īpašā gadījumā vai parastā dienā. Iesaki savu sveicienu zvanot uz numuru 67 969 131, vai arī sūtot īziņu uz numuru 266 77 272, vai e-pastu studija@rml.lv. Labdien, Radio Marija Latvija klausītāji, ir 2:02 ar tevi ēterā priesteris Pēteris Skudra un laiks apsveikumu stundai. Atgādinu, ka šajā stundā tad priecājamies un svinam visi viens par otru un cenšamies viens otru iepriecināt ar kaut ko labu un skaistu, kādu novēlējumu, dzejoli un, protams, arī ar kādu dziesmu, ko esam izvēlējušies paši pēc savas iniciatīvas, cerot, ka tas patiks arī tam, kam mēs šo sveicienu sūtam. Skatos, ka jau uz līnijas divi telefona zvani, tūdaļ došu jums vārdu. Šo stundu iesāksim ar dziesmu Māte Marija, un šī dziesma ir veltījums Robertam Upeniekam, kurš vakar 26. novembrī svinēja apaļu 60 gadu jubileju. Robert, daudz laimes dzimšanas dienā, tev tiek vēlēta laba veselība, izturība, stipra ticība un Dieva svētība arī turpmākajos dzīves gados. Sveic mamma, māsa ar ģimeni un krustmeita. Tā kā, jā, tad daudz laimes, un tev tava ģimene, mamma, māsa un krustmeita ir izvēlējušās dziesmu Marijas novumos izpildījumā Māte Marija. Savam dāvam padomiņu, lai iesēj mūsu zemītē. Tik mīlu vien, to mīlu, kas no zemes cels, mūs viņa paradīzes dārzā. Kur tumsas naida baiļu nav, tik mīla vien, tik mīla vien. Ak, mīļa Māte Marija, tu Mara zemes karaliene. Ak, mīļa Māte Marija, tavs dēls ir mūs. Cerība. Tavs dēls, sak Māte Marija, nebaidījas ļaudis dzīvot un prāta nāvi uzvarēt. Ar mīlu vien, ar mīlu vien, viņš tevi uzklausīs, ak māt, un mūsu lūkšanās klatavam, lai nāvi uzvarēt kā viņš. Ar mīlu vien, ar mīlu vien. Ak, mīļa Māte Marija, tu Mara zemes karaliene. Ak, mīļa Māte Marija, tavs dēls ir mūsu ticībā. Ak, mīļa Māte Marija,
ir mūsu ticība. Radio Marija ēterā apsveikumu stunda. Tava iespēja apsveikt sev tuvos cilvēkus, draugus un citus klausītājus. Jā, ar pirmo sveicienu jau atklājam šo stundu. Mums ir arī vēl kāda klausītāja, kas vēlas pat izteikt sveicienu, tad lūdzu dodu jums vārdu. Sveicam priesterus Malnaču Lauri vārda dienā. Jā, pievienojos arī. 29. dzimšanas dienā un tad arī Lapinsku Anžērīt dzimšanas dienā. Stipru veselību, izturību, Dieva svētību un bagātas Dieva žēlastības. Un arī gribētu sveikt visus poļus priesterus, kuri kalpo pie mums Latvijā. Arī, kas tā kā, lai vēl ilgi kalpot Dieva druvā un dziesmiņu Čarna Madonna. Marīt Magdalēnas draudze ar Dievu svētību dienu. Paldies, ja paldies par šo sveicienu. Tad priesteris Lauris svin vārda dienu, priesteris Artūrs un priesteris Andžejs dzimšanas dienu, daudz laimes viņiem un arī sveiciens tad visiem poļu priesteriem šeit Latvijā un tāpēc arī tad dziesma izvēlēta Čarna Madonna. Pēc tās turpināsim ar vēl vienu dziesmu, kas ir kā apsveikums no Edgara Evijai. Un Edgars Evijai raksta sekojošo. Evija, es esmu ne Evija Krasovska tiek uzsvērts, es esmu neaprakstāmi pateicīgs, ka mūsu ceļi ir krustojušies. Tu mani ved jaunā skatījumā uz dzīvi par un ap lietām, kuras es zinu, ka ir, bet vienmēr esmu gājis tām garām. Novēlu tikpat skaistu un bagātu skatījumu uz pasauli, kā to tu esi atklājusi man. Tālūk, tad tiek izvēlēta arī Laura Valtera dziesma, tad apstājas laiks. Tātad Čarna Madonna un pēc tam tad apstājas laiks kā veltījums Evijai. Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś w matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonna, w ramiona twoje się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O pozwól, czarna
Tava iespēja apsveikt sev tuvos cilvēkus, draugus un citus klausītājus. Droši zvani, sūti sveicienus dzimšanas dienā, vārda dienā, īpašā gadījumā vai parastā dienā. Iesaki savu sveicienu zvanot uz numuru 67 969 131, vai arī sūtot īziņu uz numuru 266 77 272, vai e-pastu studija@rml.lv. 2:16 minūtes piektdienā 27. novembrī turpinam apsveikumu stundu ar nākamajiem sveicieniem. Jāzepa draudzes sveic savu draudzes locekli Irēnu dzimšanas dienā ar dziesmu Tu Lilija skaistā. Un pēc tam arī turpinās sveiciens mūsu brīvprātīgajiem raidījuma Laiks īstiem vīriem, nu jau līdzautoru jāsaka, Lauri Grīnu vārda dienā. Paldies par kalpošanu, Lauri, un tad lai arī novēlam tev bagātīgu Dievu svētību kalpojumā ģimenē darbos, un cerams, ka turpināsim arī dzirdēt tavu balsi, tad tev esam izvēlējušies Jonatana Tūlina dziesmu Kompass, tad lai arī tad Kristus kompass vienmēr rāda tev, kur doties tālāk.
Dzīvība
never been this lost before. Gotta find my way back, backtrack some more. With a backpack strapped to my back for show. There's no looking back, track through the black for gold. Now I know I come equipped with a GPS to see the quest. My heart crying SOS, I hate my mess. But still, man, I must confess, I can't digress. I'm chasing to see what's next, yeah. Staring at my life like a map, trying to figure out where you at, Siri, can you tell me how to get to the point where my future meets its best? And I tell you that's real. Tava iespēja apsveikt sev tuvos cilvēkus, draugus un citus klausītājus. Divi un 26 minūtes turpinam apsveikumu stundu 27. novembrī un esmu uzaicinājis arī kolēģi Līvu. Sveika, sveiki, Līva! Labdien! Līves esmu uzaicinājis tāpēc, ka mums ir kopīgi sveicamie. Es te jau paspēju apsveikt vienu mūsu brīvprātīgo, kurš šodien svin vārda dienu, tas ir Lauris. O, sveiciens, Lauris! Paldies Judītei, kas arī atgādināja, ka mūsu vidū ir brīvprātīgais ar vārdu Lauris. Mums ir arī starp citu palīdzējis priesteris Lauris, arī kā seminārists ir nācis praksē, tā kā arī viņš tad iekļaujās šajos sveicienos. Bet tad, nu, Judīte, norādot uz to, kam šodien vārda diena pat ir uzprasījusies uz sveicienu. Jā, uzprasījusies uz sveicienu, jo varam pačustēt to klausītē, ka Judīte rīt ir dzimšanas diena. Jā. Daudz laimes, Judīte, dzimšanas dienā, te arī Valentīnas kundze jau aizkadrā zvanīja un teica, oj, ka tikai nepalaiš garām Judītes dzimšanas dienu rīt, tāpat arī vēl visus citus jubilārus, kas jau ir iepriekš, te nosaukti arī priesteris Andžejs Lapinskis un Artūrs un noteikti vēl kāda aizmirs. Jā, tad daudz laimes Judīte dzimšanas dienā un vēl mēs tad arī pie viena pievienosim sveicienu vārda dienā Ritai. Rītā Rita sin vārda dienu un Rita parasti mums uzticam brīvprātīgā. Kādreiz nāca piekdienu vakaros tagad. Tagad arī metalīs, jā. Arī turpin kaut kādu brīdiņu, tur kaut ko bija pamainījis. Bet jā, Rita, liels paldies arī par tavu klātbūtni šeit radio un par tavu kalpošanu, neskatoties uz to, ka rekurs sniegs vai lietus vai saule vai pērkons, ceļš Sigulda Rīga, Rīga Sigulda katru nedēļu tiek veikts, lai būtu divas stundas šeit ar mums ētrā. Nu ko, un tad ļāvām arī pašai jubilārei Judītei tad izvēlēties nākamo dziesmu. Tā ir Ksenas dziesma, kungs uzlūko mani. Tā te vēl Judīte mums ir kaut ko sarakstījusi. Judīte, vēlam, lai tad piepildās visi sapņi. Jā, te viņi vēl raksta vēl citas idejas dziesmām. Es tikai vienu, Judīte, tikai vienu. Bet Judīte atgādina, ka arī Lauris ir Baltmanis, mūsu brīvprātīgais, kas arī bija pagājušā gada svētceļojuma dalībnieks. Un tad pēc dziesmas kungs uzlūko mani, mēs klausīsimies dziesmu uz Eņģeļa spārna, kur ir izvēlējusies Daila, kuras sveic savu māsu Ritu un māsu Vitu vārda dienā un priesteri Andžeju Lapinski dzimšanas dienā. Veselību un Dievas svētību. Tālūk tik daudz tie jubilāri mums ir, tad priecīgus jums visiem svētkus. Uzlūko mani, tev vēlos līdzīgāks kļūt. Ņem manu sirdi, jo tu vien zini, kas tajā.
gaismā tavējā. Tik vienu es lūdzos, tev vajag augt, bet man iet mazumā. Tu vien esi Dievs, mans Dievs, tikai tev. Lai nolīst par zemi
mūžīgs lietus, lai nolīst par zemi. Lai nolīst par zemi šāds brīnišķīgs lietus, lai nolīst par zemi. Uz eņģeļa spārnā es uzlieku lūkšanu savu, lai aiznes viņš to uz dabasu dārziem, kur mazais bērns Jēzus un Tereize mazām, lai pārvēr šo lūkšanu brīnišķās rozes. Lai nolīst par zemi šāds brīnišķīgs lietus, lai nolīst par zemi. Lai nolīst par zemi šāds brīnišķīgs lietus, lai nolīst par zemi. Tu klausies Radio Marija Latvija. Apsveikumu stundu turpinam ar vēl divām dziesmām. Mums te vēl vairāk sveicieni ir priekšā, bet tagad nākamie divi. Dricānu baznieca Balto ir no Magdalēnas draudzes sveiciens Ritai Kokareivičai, savukārt Broņislava Anita un Artūrs sveic Ritu Sondari ar dziesmu Ja es runātu rītdienas vārda dienā. Tātad abām dāmām veltam veselību, paldies par rūpēm un tad lai jums priecīga vārda diena. Kur pakolnim dricanu baznīca Bolto, mirds saulā, kai mojūklis divam, kas cauc. Nok paaudzis tveicē, voj putinī soltā, nok tāvi un motis jūsūlis nav valds. Nok paaudzis tveicē, voj putinī soltā, nok tāvi un motes jūsūlis nav valds. Ar Kristu tu apzēmēji sevi pimūkats, un sajūti eņģeļs tev nūzastoj klo. Ja māmeņa bierneņu vīgli pirūkats, vat ceļus pie autora lūkšanās to. Ja māmiņa bierniņu vīgli pirūkās, vat ceļus pie autora lūkšanās to. Te autora tovāk baznīca svāto, kai mūžēģi dzēva pukst Jēzus sīt. Te Jūdas un Seimaņa div palīgs žieleiks, por ticīgu tautu, kai gaismas tors mīt. Te Jūdas un Seimaņa div palīgs žieleiks, por ticīgu tautu, kai gaismas tors mīrts. Ak, jaunova Marija dīvote svāto, daudz osoru redzīs to žielīgais vaiks. Tu uzklausi mīlomus lūkšanos kvālos, un aizbildi dālam, kaut pīnoks mums laiks. Tu uzklausi mīlomus lūkšanos kvālos, un aizbildi dālam, kaut pīnoks mums laiks. Lai nav
izdzīst dunteņa autora prīškā. Lai nav beidz por pakolim skaņā to zvolts, kai nav zābīgs lilkšana pajumtā tovā, tais vietību nūvadam svātais gors dūks. Kai nav zābīgs lilkšana pajumtā tovā, tais vietību nūvadam svātais gors dūks. Es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlē, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās. Tad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārgulīs. Tad es būtu vien rūsējošs, rūsējošs pliķis. Un ja man būtu pravieša dāvanas un visas zinātnēs, un ja man būtu ticība, ka es kalnus gāstu, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās, tad diemžēl es neesmu nekāds. Ja es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlēm, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās. Tad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārgulīs. Tad es būtu vien rūsējošs, rūsējošs pliķis. Un ja es izdalītu visu savu mantu trūcīgo uzturā, un ja es nodotu savu ķermeni, lai sadedzinā, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās, tad tas man nekā nelīdzētu. Ja es runātu ar cilvēku neģeļu mēlē, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās, tad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārgulīs. Tad es būtu vien rūsējošs, rūsējošs pliķis. Mīlestība ir pacietīga, laikna, tā nav skaudīga, tā nerīkojas nekautrīgi un nav uzpūtīga. Tā nav godkārīga, nedzenās pēc savā, tā nedusmojas un nedomā ļaunu. Ja es runātu ar cilvēku neģeļu mēlē, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās. Kad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārgulīs, tad es būtu vien rūsējošs, rūsējošs pliķis. Mīlestība nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā panes visu, tic, cerē un pacieš. Mīlestība nekā nemitējas. Es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlē,
būtu mīlestībās. Kad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārkulīs, kad es būtu vien rūsējošs rūsējošs pliķis. Bet tagad paliek ticība, cerība un mīlestība. Tagad paliek ticība, cerība un mīlestība, bet lielākā no tām ir mīlestība, bet lielākā no tām ir mīlestība, bet tagad paliek ticība, cerība un mīlestība. Tagad paliek ticība, cerība un mīlestība, bet lielākā no tām ir mīlestība, bet lielākā no tām ir mīlestība. Radio Marija Latvija, patvērums Dievā, 24 stundas diennaktī. Pamazām tad arī apsveikumu stunda rit uz beigām. Mums ir vēl vairāki sveicieni palikuši, visus, teiksim, tā visas dziesmas izvēlētās atskaņot nevarēsim. Kāds no klausītājiem raksta, piekdienas dienas noskaņās vajadzētu arī kaut ko austrumniecisku un ātrāku. Vēlētos Hava Nagila dzirdēt kā novēlējumu karstasinīgajiem. Tad arī tiek sveikts priesteris Andžejs dzimšanas dienā ar dziesmu priestera dvēsele. Tad vēl ir no Andželas sveiciens Judītei, priekpilnu šodien un brīvdienas, lai laime pa priekšējot ved, lai laime no aizmuguras pastumji, lai laime kā balts sniedziņš krīt pār tevi un tavējiem mīļi sveicieni dzimšanas dienā. Tad vēl arī ir sirsnīgs sveiciens pagājušajā vārda dienā veltai. Jā, iedomājoties viss apslēptāko dārzu un tā dziļuma nezinām rozi, kas uziedējusi neviens nemana. Vai jūs noticētu, ka šī roze izmainījusi visu pasauli un kas savas mīlestības klusumā ļāva piepildīties plānam, ko Dievs bija paredzējis rozēm savas mīlestības klusumā? Dziesmu uz eņģeļa spārna jau bija mums skanējusi. Tad, jā, šīs divas dziesmas būs tās, ar kurām mēs noslēgsim šo stundu. Tātad, jā, tādos austrumnieciskos ritmos Hava Nagila un pēc tam arī priestera dvēsele. Thank you.
steļhostēju, lēnām, lēnām. Pacelts ir biķeris, kungs tu redzis. Strādā rokas tavās pasaulē par priesteri. Tava iespēja apsveikt sev tuvos cilvēkus, draugus un citus klausītājus.